Sveicināti, godātie skatītāji! 4. oktobrī mēs visi gatavojamies jaunās 12. Saeimas vēlēšanām. No 1156 deputātu kandidātiem, kuri pretendē uz vietu Saeimā, šobrīd studijā mums ir 3. No partijas Vienota Latvijai Aigars Kalvītis. Labdien! No Sociāldemokrātiskās partijas Saskaņa Ivars Zariņš. Labdien! Un no partijas Vienotība Raimonds Čudars. Labdien! Un mūsu sarunas temats, kā jau jūs to daudz esat pamanījuši, būs energodrošība un valsts nacionālās intereses, un paldies par jautājumiem, kurus jūs jau esat iesūtījuši. Un būtībā ar to arī sākam. Kā jūs vērtējat valsts energodrošību šobrīd? Cik mēs varam justies šobrīd droši? Lūdzu, sāksim. Manuprāt, ka mēs varam justies tik droši, cik jūtas droši visa Eiropa vai Eiropas Savienība, kuras locekļi mēs esam. Būtībā mēs šeit runājam par kopējo solidaritāti. Proti Latvija, manuprāt, nekad nebūs viena šajā situācijā, un tas ir Eiropas Savienības gan pienākums, gan jēga būt kopā šādos grūtos mirkļos. Zariņkungs. Ļoti gribētos, lai tiešām tas būtu arī Eiropas Savienības pienākums un jēga, lai mēs būtu visi kopīgi. Bet ja mēs reāli paskatīsimies, tad tā reālā situācija ir tāda, kad attiecībā uz elektrību mēs joprojām esam vienotā elektrības sistēmā ar Krieviju. Ja mēs pastīstamies ar gāzi, tad mums vispār nav nejebkāda savienojuma ar Eiropu. Mēs esam pilnīgi atkarīgi no Krievijas. Tā kā šeit runāt par to, ka mums ir visiem kopīgas problēmas, nav īsti korekti. Kāds jūs viedoklis? Redziet, vēl kad es vadīju valdību, tika uzsākt vairākas pasākumu kopums, kas bija vērsts uz enerģētiskās drošības nodrošināšanu. Pirmkārt, mēs parakstījām Baltijas valstu ministru prezidentu vienošanos par to, ka tiks būvēta jauna atomelektrostacija. Nekas, diemžēl, daudz uz priekšu šobrīd nav pavirzījies, bet atomelektrostacija Baltijā mums garantētu pilnīgu energo drošību visās sfērās no Krievijas. Tāpat tika panākta vienošanās Lietuvas valdībai ar Zviedriju izveidot kabeli zem jūras, lai mēs x stundā varētu saņemt elektrību no Zviedrijas un izveidot starpsavienojumu ar Eiropu, tātad Lietuvu savienot ar Poliju. Diemžēl visi šie energo drošības jautājumi kaut kādā veidā bija nerealizēti, viņi šobrīd neeksistē, jo acīm redzot tas pamiers, kas politiskā jomā valdīja starp Krieviju un Eiropas Savienību, kaut kādā veidā gan Eiropas politiķus, gan vietējos politiķus iemidzināja. Un mēs jutāmies pietiekoši droši par to, ka tas Krievijas energo piegādes nekur nepaliks. Kaut gan jāsaka arī šodien, cik man ir informācija, ka Inčukalns ir piepumpēts ar gāzi nākošai sezonai, un sliktākā gadījumā Latvija var arī šo gāzi konfiscēt un 2 gadu laikā nodrošināt sev energo neatkarību no Krievijas, jo tas gāzes apjoms, kas glabājās Inčukalnā, apmēram 2 gadus var nodrošināt pilnībā Latviju ar energo resursiem, respektīvi mēs no gāzes varam ražot gan siltumu, gan elektrību. Tā kā teikt, ka mums būtu kaut kāda katastrofāla situācija šodien, ka mums varētu nākošajam nebūt siltums vai elektrība, es to negribētu teikt, bet kādā ziņā visi riski, kas ir saistīti, un politiskie riski, ņemot vērā šīs spēles, viena puse izvirza embargo, otra puse izvirza embargo, kas būs nākošais embargo, kādas sankcijas būs nākošās, to mēs nezinām, protams, pastāvjam. Tas, kas manuprāt var notikt šīs te situācijas Ukrainā eskalācijas gadījumā, tas ir totāls gāzes embargo uz Eiropas Savienību, par to bija arī diskusija Vācijā, un vācieši šobrīd ir pārliecināti, ka tas nav iespējams ekonomiski apsverumu dēļ, jo Krievija, kurā 40-50% ekonomikas balstās uz gāzes un energo resursu tirzniecību, to vienkārši nevar izdarīt. Ir maz ticams, ka tas var notikt. Un es gribu teikt par šo solidaritāti. Krievija nevar piemērot gāzes embargo Latvijai, nepiemērot viņu pārējai Eiropai. Un otrādi. Tas nav iespējams šajos apstākļos. Tādēļ, bet sliktākais, protams, varētu notikt totāla eskalācija un pilnīgs gāzes embargo. Tad, protams, būtu ārkārtas risinājumi, tas būtu faktiski karsts stāvoklis. Jūs kaut ko vēl piebildīsiet, jā? Es vēlētos piebilst, kad runājot par drošību, tas ir, kā runāt par namu celtniecību. Tas nevar būt tā, ka šodien mēs izdomājam un rītdien mums šis nams ir. No sākuma jūs taisat projektu, pēc tam jūs sākat īstenot šo projektu. Šis projekts energodrošībai tā būtu enerģētikas stratēģija, kura Latvijai joprojām nav. Līdz ar to mums nav daudz atbildētu jautājumu. Un
pašlaik tas, kas notiek, ir vairāk tāda kā minēšana, kas būs, ko mēs darīsim. Normāli būtu tā, ka mēs jau mērķiecīgi tam esam gatavojušies, mums ir skaidrs rīcības plāns, ko mēs īstenojam, un diemžēl tā visa nav. Jā, runājot par jūsu partiju programmām, jūsu partiju prioritātēm, vai energodrošība tur ir ieņēmusi pietiekami stabilu vietu, vai cik svarīgi tā ir jūsu programmās, teiksim, un partija turpmākajā darbā varbūt sākumā jums? Redziet, iedzīvotājiem un Latvijas pilsoņiem un iedzīvotājiem ir vairākas lietas, kas ir svarīgas, lai vispār eksistētu, un enerģētika ir viens no svarīgākiem punktiem. Enerģētika, pārtika, labklājība, veselības aizsardzība, ja, bērnu izglītošana. Un, protams, ka šie visi jautājumi ir katrai partijai izdiskutējami un katrai politiskam spēkam stādām priekšā vēlētājiem. Pretējā gadījumā tas saturs, ko mēs politiski varam piedāvāt, praktiski tad viņš ir nepilnīgs. Jūs piekrītat Kalvīša viedoklim šajā gadījumā? Protams, un, ja mēs runājam programma. Par partiju nostājas, varu piekrist bijušam premjeram, par starpsavienojumu nepieciešamību un jautājumu numuru viens. Protams, tas ir tas, tie neizdarītie darbi, kuri ir jāizdara tuvākā laikā, lai šo diversifikāciju panāktu, gan attiecībā uz elektrotirgu, gan attiecībā uz gāzes tirgu. Nu, es tomēr gribētu šeit, kā cilvēks, kuram bijis daudz gadus saistīts ar šo jomu, tad par šiem starpsavienojumiem šeit tas, kas jau ir izdarīts, tas jau ir izdarīts. Principā šeit vairāk nekādi citi darbi darāmi nav, jo šie projekti praktiski gatavojas jau noslēgties. Ja mēs runājam par šo starpsavienojumu ar Zviedriju, Lietuva-Zviedrija, tad viņš būs 16. Gadā, tur jau viss notiekās. Ja mēs runājam par šo gāzes starpsavienojumu, tad arī pašlaik notiek visa saskaņošana par šo gāzes vadu savienojumu Polija-Lietuva. Cik es zinu, regulators jau ir pieņēmis pēdējos lēmumus, kas ir nepieciešami, lai varētu šos visus darbus sākt īstenot. Bet to, ko es vēlētos teikt, ir jāsaprot, ka drošība tās ir arī izmaksas. Un šeit mums jāatrod šis saprātīgais balanss, lai nesanāk tā, ka mēs ceļot apzināti vai neapzināti, psiholoģiski par kādu jautājumu panākam pretēju efektu. Skaidrs, ka mēs teorētiski un arī praktiski varam nodrošināt to, ka mums būsim 100% neatkarīgi no Krievijas. Jautājums, cik tas maksās. Kā speciālists jums varu pateikt, tas maksās ļoti dārgi. Ļoti, ļoti dārgi. Un mums tas būtu neizdevīgi. Daudz pragmatiskāk ir skatīties, izvērtēt tos riskus, kas mums ir. Ja mēs paskatāmies uz gāzes piegādi, tad atšķirībā no visas pārējās Eiropas mums ir Inčukalns, kas mums dod ļoti lielas strateģiskas priekšrocības. Un to jums pateiks jebkurš eksperts. Ja mēs skatāmies uz energoapgādi, tad šeit elektrības apgādes jomā Latvijas Energo ir mērķiecīgi darbojies, mēs esam atjaunojuši savas ģenerējušās jaudas un pa lielam mēs paši sevi spējam nodrošināt, ja tas būs nepieciešams ar nepieciešamu elektrību. Atšķirībā no lietuviešiem, kuriem ir milzīgs deficīts. Jā, iebilde ir šajā ziņā par Latvijas Energo jaudām. Mēs visu laiku bijām importējoši valsts elektroenerģijā, manuprāt, šobrīd arī. Un vēl nesen Salaspils novadā, kuru es vadu, tika atklāta otrā kārta milzīgai termoelektrocentrālai koģenerācijai ar milzīgiem kapitāla ieguldījumiem, kurā ražo koģenerācijas ceļā elektroenerģiju un siltumu. Tur ir tikai viena piebilde, šī milzīgā būve ir balstīta uz gāzes piegādēm. Proti, šo elektroenerģiju mēs ražojam no gāzes šobrīd. Un teikums par to, ka mēs šobrīd esam pašpietiekami, teorētiski uz papīra jā, bet līdz ko mums ir problēma ar gāzi, tā mūsu elektroenerģija brūk, elektroenerģijas tirgus brūk. Tev ir tas jautājums par avotu diversifikāciju, tāpēc jau bija doma būvēt atomelektrostaciju. Un atomelektrostacija spētu nodrošināt gan siltumu, gan ar elektrību, pilnīgi neatkarīgi no Krievijas gāzes. Bet acīm redzot dažādu lobiju rezultātā, jo šādi paši projekti bija Baltkrievijai, Kaļiņingradas apgabalam, un arī Krievijas ārpolitikas rezultātā, diemžēl līdz šīs atomelektrostacijas būvniecībām mēs neesam nekur tālu pavirzījušies. Nu, es te negribu sazvērestības teorijas, bet es domāju, ka mūsu kaimiņi ļoti neinteresēti, lai šāda atomelektrostacija Baltijā uzbūvētu. Viņi drīzāk grib viņu uzbūvēt Kaļiņingradā un tad piegādāt mums elektrību, lai mēs viņu pērkam un atkal esam atkarīgi no Krievijas. Bet runājot par vienu citu aspektu, es gribēju vērst uzmanību varbūt uz vienu tēmu. Mēs redzam, kā šobrīd notiek sankciju apmaiņas starp valstīm. Un es domāju, ka mūsu valstī ļoti būtiski šobrīd Briselē informēt Eiropas Savienību, ka ja Eiropas Savienība uzsāks kādas energo sankcijas pret Krieviju, kas šobrīd jau ir vērojams, jo pēc manas informācijas jau pirmais kuģis no Francijas ar Krievijas ogliem ir atgriezts atpakaļ uz Latviju,
ko Latvijas dzelzceļš, teiksim, pārvadā līdz Rīgas ostai un pēc tam iekrauj kuģos, kad mēs būsim tā teritorija, kura visvairāk cietīs no šāda veida sankcijām. Tāpēc mūsu nacionālās interesēs šobrīd ir tomēr panākt, lai enerģētikas jomā ne tikai Krievija, bet arī Eiropas Savienība neuzsāk nopietnas sankcijas, jo tas var novest pie ļoti nopietniem, nu, teiksim, es nelietošu vārdu sociālajiem nemieriem, bet ļoti nopietnām problēmām. Ja? To, ko es gribēju piebilst, tik tiešām mūsu atkarība no gāzes ir ļoti liela, un viņu vajadzētu mazināt. Diemžēl, kas notiek, ko mēs redzam, reāli jau nekāda rīcība, lai to darīt nenotiek. Kaut vai tika minēts šis piemērs par gāzes koģenerācijas stacijām, kas tiek būvētas. Jautājums, kāpēc tas nenotiek uz mūsu atjaunojumiem energoresursiem? Ļoti vienkāršs iemesls. Valdība joprojām nav spējusi sagatavot likumu par atjaunojumu enerģiju, joprojām nav paša galvenā likumdošanas ietvara, ar kuru sakārtot šo jomu. Līdz ar to investīcijas vispār investoriem nav skaidrs, uz kādiem nosacījumiem un cik stabiliem šeit varēs strādāt. Līdz ar to šeit nekas nenotiek un nenotiksies tuvākajā laikā. Atjaunojumā enerģija ļoti dārgs, ja tā var izteikties prieks, mēs to visi zinām, jo vēl nesen bija ļoti plaša diskusija par to saucamo OIKU, par obligātā iepirkuma komponenti, ko neviens negrib maksāt. Mēs runājām par ietekmi uz rūpniecību šīs te komponentes, kas sadādzina elektroenerģijas cenu. Ir acīm redzami, ka Vācija, kā ļoti bagāta valsts, var atļauties dažādas dotācijas subsīdiju programmas šajā sakarā, gan attiecībā uz saules baterijām, gan attiecībā uz vēja enerģiju. Mums ir jāatzīst, ka šobrīd ar atjaunojumu energo resursiem mēs nespējām nodrošināt to, kas mums ir vajadzīgs valstī. Bet šeit es gribētu repliku, bet ko te jūs tikko iebildāt pret gāzes koģenerācijas stacijām? Redziet, mums jau nav citas izvēles, vai ir gāze vai šie atjaunojumi energoresursi, ja vien mēs neatgriežamies pie kaut kādām oglēm, kas būtu absolūti nevēlami. Un tad šeit mēs nonākam pie šīs atbildes, ka Latvijai joprojām nav enerģētikas stratēģijas, un tas ir tas galvenais iemesls, kāpēc mums ir tik daudz problēmu neatrisināt. Nu, runājot par atjaunojumiem energoresursiem, jāsaka, ka tajā laikā, kad atkal es biju valdības vadītājs, jāsaka, tā Eiropas Savienība pieņem kopējo stratēģiju attiecībā uz atjaunojumiem energoresursiem, nosakot, ka vidē Eiropas Savienībā katrā valstī jābūt 20% vismaz atjaunojumās energoenerģijas. Kas atjaunojumās energoenerģijas trūkums? Divas lietas. Tas ir dārgums un otrs, ka viņš nenodrošina bāzes jaudas. Tātad, jebkurā gadījumā, jebkura atjaunojumā enerģija prasa blakus bāzes jaudas. Tātad, respektīvi, tāpat tā termoelektrostacija ir nepieciešama, kur tajās stundās, kad nav vēja, kad nav ūdens, kad nav saules, nodrošina šo elektrības ražošanu. Bet runājot par atjaunojumu resursu apjomu Latvijā, tad mēs esam trešajā vietā Eiropas Savienībā pēc šiem apjomiem. Jā, varbūt šobrīd otrajā. Jā, tajā laikā. Daugavs dēļ. Tāpēc, ka mums ir trīs Daugavas hidroelektrostacijas, tāpēc, ka mēs esam pietiekoši daudz jau iepriekš pie šī jautājuma strādājuši. Tā kā Latvija uz Eiropas fonu izskatās ļoti labi attiecībā uz atjaunojumu energoresursiem. Bet pārspīlēt ar viņiem arī mēs nevaram, jo es vēlreiz atkārtoju. Ja nav bāzes jaudu, tad beidzoties vējam vai sausam laikam, mums vienkārši nav šīs enerģijas. Jā. Jūs gribētu piebilst? Protams, mēs runājam par kopēju elektroenerģijas tirgu, kas vitāli svarīgs tautsaimniecībai, bet mums ir jārunā arī par siltumenerģiju, kā Latvijai īpaši nozari ņemot vērā tos platumgrādus, kuros mēs atrodamies. Un šeit, protams, šķeldes komponentes palielināšana ir mūsu uzdevums numuru viens, to pierāda arī prakse, tas ir redzams. Šobrīd ar šķeldu saražotā siltumenerģija ir uz pusi lētāka nekā ar gāzi, tas ir fakts. Protams, ka bez Eiropas Savienības atbalsta mehānismiem iekārtu šķeldu, kurināmā iekārtu iegādēji un uzstādīšanai, būsim arī godīgi, mēs nevarētu lielā daļā Latvijas novadu un pilsētu pāriet uz daļēji vismaz uz šķeldes apkursu sistēmām. Šķeldes resursi jau nav neizsmējami laikam. Liela problēma ir vēl tā, ka šķeldu mēs ļoti daudz eksportējam. Praktiski Skandināvijas valstis, izmantojot savas dotācijas, vienkārši no Latvijas izved milzīgos apjomos šķeldu. Un mēs patiesībā, lai mēs savu tirgu nodrošinātu, mums jau uzliek ir, kā saka, arī sankcijas embargo, kad lūdzu nevedēt prom mūsu resursus. Šķeldu ir atjaunojumās energoresursi, tas ir definēts un tas tik tiešām tā ir. Latvijā būtu pietiekami resursi, bet ilgtermiņā skatoties, ja nebūtu šīs, teiksim tā, es domāju, ka tāpat lielās pilsētas ar šķeldu apkurināt ir neiespējami, bet Latvijas teritorijā, laukos, mazās pilsētās tas, protams, varētu būt. Jā, Algava tiek apkurināta ar šķeldu šobrīd. Man tad ir tāds provokatīvs jautājums godotajiem vienotības pārstāvjiem, kuri vada valdību.
Es jums pilnīgi piekrītu, ka mums jādomā par savu energoresursu izmantošanu un siltums. Tieši tā ir tā joma, kur mēs tiešām varam uz konkurētspējīgiem pamatiem viņu izmantot. Bet tad man ir jautājums, kāpēc jūs esat gatavi pilnā nopietnībā izskatīt un iespējams iztērēt 100 miljonus Latvijas gāzes akciju iegādēji, jūs taisties šo biznesu pēc iespējas samazināt, cenšaties aizvietot, uzskatot, ka pareizi būtu aizvietot gāzi ar šķeldu, kam es jums piekrītu. Tā vietā, lai varbūt labāk šos 100 miljonus, tam es ieguldītu atjaunomu energoresursu attīstībā, savu tehnoloģiju izstrādē, algot savus zinātniekus, inženierus. Vai jūs nav ienācis prātā par to padomāt? Un kā, vai tas nešķiet, nu, kaut kur tas, ko es jau minēju, kad ja mums nav šīs enerģētikas stratēģijas, bet tā darbošanās enerģētikā bieži, nu, priekš lietpratēji, priekš speciālisti izstāsta kaut ko šizofrēniska. Mēs pilnīgi pretējas lietas cenšamies vienlaikus darīt un brīnamies, kāpēc mums iznāk beigās viss tik dārgi vai nekas nesanāk. Ir acīm redzami, ka gāze ir viens no labākajiem kurināmā veidiem. Ka gāze ir tīrākais kurināmā veids ar lielāko siltuma atdevi un tā tālāk par to visi zina un zinātnieki to ir apstiprinājuši. Mums ir problēma ar blakus mūsu kaimiņu valsti, kura ir vienīgais būtībā šobrīd gāzes piegādātājs, kura uzvedība tirgu ir neparedzama. Un to jūs nevarat noliekt, ka tas tā ir. Un es to noliedzu un to parāda uzskatāmi visu šī gadu laikā. Jā, jā. Pat augstā kara laikā Krievijas rīcība attiecībā uz energoresursu piegādi ir bijis ļoti paredzama un ļoti skaidra. Krievijas rīcība attiecībā uz Ukrainu, attiecībā uz gāzi bija paredzama. Un tur viss bija labākajā kārtībā. Protams, mēs ka nevaram, paredzama, mēs nevaram, par gāzi, mēs gāzi, nevaram riskēt, mēs nevaram riskēt ar to, ka vienā brīdī mēs nonākam Ukrainas situācijā. Tādēļ par pašu gāzi, jā, bet par piegāžu daudzveidīguma ieviešanu. Tas ir absolūts nepieciešams. Te bija jautājums par akcijām. Nu, skaidrs, kad es uzskatu, ka šīs akcijas Latvijas valdībā nebūtu jāiegādājās tādēļ, ka pirmkārtām mēs esam tad mazākam akcionārs tur, un kā mazākam akcionārs mēs pilnīgi nespēsim iespaidot Krievijas ne politiskos, ne ekonomiskos lēmumus un iztērēt 100 miljonus aizņemtas naudas, jo savas naudas jau nav. Šo akciju iegādē, es domāju, ir pilnīgi aplama. Tad daudz iedzīgāk šo naudu ieguldīt energo sektorā ir, teiksim, visā valstī kopumā. To, kāpēc es uzdevu šo jautājumu, lai uzskatāmi nodemonstrētu to, kāds bardaks patiesībā valda mums enerģētikā. Nav šīs stratēģijas, nav šīs sistēmiskās sapnes par to, kas ir jādara. Un rezultātā tas nozīmēs, ka tauta atkal dārgi maksās līdzīgi kā tirgus liberalizācija, kur ja es nebūtu pacēlis šo diskusiju, iespējams, ka nebūtu arī aizdomājušies, līdz kam viņa novedīs. Es nepiekrītu, ka valda, kā minēja Zariņkungs, bardaks. Tad man būs viens jautājums, konkrēts jautājums, kas tu pierādīšu. Ir runa par to, ka arī premjērs Kalvīšu kungs noformulē šo jautājumu par diversifikāciju un par savienojumu ceļu, kas ir acīm redzami nepieciešams, ko jāveic un ko ir veikušas vairākas valdības vairāku gadu garumā. Un tas ir tas, kas mums ir jādara. Par to, manuprāt, visiem ir absolūta skaidrība visā valstī. Un manuprāt, ka sākot šo diskusiju mums pat nebija pretruna šajā sakarā. Man ir viens jautājums. Ja jūs sakat, ka jums ir skaidrība un sakārtotība, tad atbildot uz tādu vienu ļoti vienkāršu jautājumu. Latvenergo, tas ir galvenais mūsu enerģētikas milzis, 90% visas elektrības saražo tieši viņš. Pasakiet man, tad kāda ir valdības stratēģija, kāds ir Latvenergo uzdevums? Apgādāt tautsaimniecību ar pēc iespējas lētāku elektrību vai pēc iespējas vairāk nopelnīt naudu budžetā? Jā, bet pirms jūs atbildiet, atvainojos, mums skatītājs zvans ir, jā, lūdzu, labdien, jūs jautājums mūsu viesiem. Labdien! Es no Rīgas zvanu, bet dzīvoju Bauskā. Man tāds jautājums, redziet, kas notiek, respektīvi nekas nenotiek. Cilvēki ir noguruši no tās neizlējumības, to, ko dara valdošie, tur vienotība un pārējās partijas. Nerisina, ne problēmas, visu laiku ir atrunas, attaisnojumi, tur tas. Nu, ir noguruši, nu, vai tiešām... Man lūgums Kalvīšu kungam, jums ir vienīgajam reāla dzīves pieredze, iespējas bijušas, un jūs esat vienīgais, kas ir pierādījis, ka valsts var stabilizēt. Kalvīšu kungs, pastāstiet lūdzu, vai jums bijušiem premjēriem, jums noteikti ir konkrēts rīcības plāns, kā mūsu valsts republika varētu izvest no tā purva, kas šobrīd ir, ko pēdējos gados, kur mēs esam nonākuši.
Paldies par jautājumu. Jāsaka, mēs premjera klubā vairākas nedēļas tiekamies, un premjera klubs ir tāda iestāde, ne organizācija sabiedriska, kur apvienojāt bijušo valdību vadītāju. Un mēs tiešām esam izstrādājuši daudz punktu plānu, kādā veidā mazināt pašreizējos riskus valstī un mazināt embargo sekas, kas skars mūsu ekonomiku. Un viņi jau vakar skāras, teiksim, graudu cenas nokrita par 10%, piena cenas no gada sākuma ir nokrituši par 40%, cūku mēris mums iznīcinās gaļas nozari, un ir ļoti daudz svarīgu lietu, ko būtu jādara nekavējoši, lai mēs nenonāktu tādā pašā krīzes situācijā, kā tas bija 98. Gadā, kad bija Krievijas defaults vai arī 2008. Gadā pēc Pareks bankas sabrukuma. Jā. Tā kā mums ir priekšlikumi, bija paredzēta tikšanās ar ministru prezidentu šodien, bet, diemžēl, šo tikšanos ministru prezidentu atlikt uz nenoteiktu laiku savus aizņemtības dēļ. Nu jā, jo šodien notiek ārkārtas sēde, kas tieši saistīta ar Āfrikas cūku mēri Saimā, bet atbildot uz Zariņa kunga jautājumu par Latvijas Energo, manuprāt, tā lieta jāskata daudz vienkāršāk. Runa, protams, ir par konkrētiem rēķiniem, gan par elektroenerģiju, gan par siltummagādu konkrētās vietās un konkrētā laikā. Šobrīd mēs nevaram teikt, ka ir iestājusies krīze. Ir kontrolēta situācija ar šiem rēķiniem, ar cilvēku izmaksām, un tas ir lielākais nopelns. Es nevaru teikt šobrīd, ka neeksistē politika vai netiek darīts pietiekami, lai novērstu visas negatīvās sekas šajā sakarā. Bet šīs politikas ietvaros atbildiet uz šo jautājumu, jo tas ir principiāls jautājums, uz ko politikai būtu jādot atbilde. Kas tad ir Latvijas Energo uzdevums? Apgādāt tautsaimniecību ar lētāku elektroenerģiju vai nopelnīt pēc iespējas vairāk naudas budžetā? Konkrētā gadījumā Latvijas Energo, kā jūs ļoti labi zināt, ir tirgus spēlētājs un ir viens no elektroenerģijas piegādātājiem Latvijai, Baltijai, Eiropai. Tādēļ šajā gadījumā mēs uz Latvijas Energo raugāmies kā uz valsts uzņēmumu, kurš būtībā strādā tirgus ekonomikas apstākļos, kā jebkurš cits uzņēmums elektroenerģijas jomā. Tā nav taisnība. Tikai maza daļa no visa Latvijas Energo strādā tirgus apstākļos. Lielākā daļa, tas ir sadales tīkli, pārvedes tīkli. Es runāju par visu Latvijas Energo koncernu kopā. Tātad sadales tīkli, pārvedes tīkli, tie visi ir monopoli. Arī tie paši jūsu pieminētie gāzes teica, viņi koģenerācijas režīmā viņi nestrādā tirgus apstākļos. Viņi strādā ar subsidētu atbalstītu tarifu. Un tas ir valdības politikas jautājums, cik lielā mērā viņš tiek subsidēts. Un tieši tur veidojas liela daļa arī peļņas vai neveidojas, atkarībā no tā, kā jūs esat nolēmuši iziet no jūsu politikas. Un tas bija mans jautājums. Kāda tad ir šī politika? Kā es redzu, atbildēt uz šo jautājumu? Redziet, es nespēju. Šajā konkrētā gadījumā, protams, sabiedriskais pakalpojumu regulātors, kas uzrauga Latvijas Energo darbu, acīm redzot, definē peļņas procentu, kas ir adekvāts un likumā nosprausts. Iziet no likumdošanas, kur jūs veidojat, un likumdošana veidojas, iziet no politikas. Jā. Un te mēs nonākam pie tā, par ko es mēģinu skaidrot, ka šī namiņa nav. Un tad mēs brīnamies, skraidam, nesaprotam, šķiebjās viņš, nešķiebjās, jāstutē viņš, nav jāstutē. Kad iepriekšējos gados, iepriekšējās desmit gadās, tādas summas par valsts kapitāla izmantošanu, kā šobrīd izņem pašreizējā valdība, nekad no Latvijas Energo netika izņemtas. Tie desmitiem miljonu eiro, kurus izmanto budžeta caurumu aizlāpīšanā, nevis energosektoru sakārtošanā. Tas ir tas, ko jūs gribējāt pajautāt. Tas ir tas, ko es mēģināju, lai dot atbildi valdības pārstāvjiem. Tas ir pilnīgi adekvāts summas uzņēmuma apgrozījuma. Te nav runa par kaut kādu milzīgu apgrozījuma daļas izņemšanu. Jā, es domāju, ka tā kā mums līdz beigām ir atlikušas tikai pāris minūtes, tad jāsaka, ka tiem skatītājiem, kuri ir atsūtījuši savus jautājumus par elektroenerģijas tirgus liberalizāciju un saistībā ar to visām cenām un visu mēs runāsim kādā no nākamajiem raidījumiem nākamajā nedēļā, bet šobrīd vēl varbūt pieliekot punktu energo apgādes drošībai Latvijā vai ir nu, tā kā tāds šā brīža valdībā redzams tāds vājā, kaut kas vājā, vājākās vietas, kuras steidzam būtu nu, jālāpa, lai mēs būtu tiešām droši? Es domāju, ka šobrīd ir ļoti grūti kaut ko īsā laikā salāpīt. Ja kaut kas bija izdarāms, tad tas bija izdarāms iepriekšējos gados. Šobrīd es domāju, ka mums jābūt pietiekoši politiski gudriem, izglītotiem un uzmanīgiem, lai paši nesagrautu tos pamatus, uz kuriem mēs stāvam. Tas ir tas, ko valdība šobrīd var darīt. Es redzu, ka priekš valdības tas aktuālākais jautājums pašlaik ir, tas ir jautājums par elektrības tirgus liberalizāciju. Kā mēs redzam, tur atkal nav risinājuma, atkal ir izdomāts kaut kas jauns, un pienāks rudens, un mēs būsim atkal turpat, kur esam bijuši. Par to mēs runāsim nākamnedēļ. Mēs nepienāksim, jo eksistē mehānismi kādā veidā veidot sociālos pilvenu tām cilvēku.
tai cilvēku daļai, kur šī liberalizācijas rezultātā tāda mehānismu nav. Vai jūs esat iepazinušies ar šo likuma projektu? Es ar viņu esmu strādājis, es zinu, kas to ir rakstīts. Ir tas pats vecais risinājums. Kurš neizgāja cauri? Nu jā, kurš bet, tagad tiek domāts par jaunu? Tātad mums ir 30 sekundes un es saku jums paldies par sarunu, par savu viedokļu un uzskatu paušanu visiem. Un jūsu saruna tikai pierāda to, ka par šo tematu vēl ir jārunā un jāskaidro gan esošās valdības viedokļu un jāuzklausa deputātu kandidātu viedokļu. Paldies jums visiem, sirsnīgs paldies visiem, kas skatījās.